Informācijas centrs iebraucējiem piedāvā tulkošanas pakalpojumus trešo valstu valsts piederīgajiem. Šiem cilvēkiem, neatkarīgi no viņu iemeslu un statusu šeit Latvijā, ir iespēja vērsties pie mums un saņemt tulkošanas pakalpojumu. Tā ir gan mutiskā tulkošana, un šajā gadījumā tulks pavada iebraucēju dažādās situācijās, kas ir saistīts ar integrāciju dzīvē Latvijā. Tā var būt banka, došanās pie ārsta, tā var būt darba intervija. Un cilvēkiem, kuri nerunā latviešu valodā, tad viņi var pieprasīt šo tulkošanas pakalpojumu. Un viņiem ir arī pieejama rakstiskā tulkošana, kas nozīmē, ka mēs tulkojam dokumentus, izziņas, iesniegumus, ko tad viņi arī izmanto, lai veicinātu šo savu iekļaušanos Latvijas sabiedrībā. Šobrīd informācijas centrs iebraucējiem nodarbina 23 tulkus, un kopumā mēs tulkojam uz un no 20 dažādām valodām. Visbiežāk tiek tulkots darī valodā, kurā runā Afganistānā, tulkojam arābu valodā, tās tad ir dažādas valstis, tā var būt gan Maroka, gan Ēģipte, gan Sīrija un tā tālāk. Tulkojam farsī valodu, tā ir Irāna, tulkojam vietnamiešu valodā, ķīniešu valodā, turku valodā, kurdu valodā, spāņu valodā un daudzās dažādās citās. Tātad šobrīd mēs dosimies uz tulkošanas biroju LMI, kas atrodas Krišjāna Valdemāra ielā 33. LMI ir mūsu sadarbības partneris, caur kuru mēs nodrošinam rakstiskos tulkojumus un notariālos apstiprinājumus šiem tulkojumiem. Mēs sadarbojamies ar biedrību Patvērums drošā māja jau 13 gadus, nodrošinam tieši rakstisko tulkošanu biedrības klientiem. Mēs nodrošinam tulkojumus kopā no 63 valodām, tas sanāk vairāk kā 200 valodu kombinācijās, un sadarbība ar drošo māju mums ir tāds neliels izaicinājums dažbrīd arī, kad savai komandai piesaistam jaunus tulkotājus no retajām valodām. Tie ir dažādi veidi personu apliecinošie dokumenti, izglītības dokumenti, līgumi, arī informatīvie materiāli priekš personām, kuras jau uzturās Latvijā un cenšas apgūt latviešu valodu arī. Tāda veida dokumentācija. Ka 90% gadījumu saņemto pasūtījumu no drošās mājas mums ir tieši notariāli apliecinātie dokumenti. Sanāk, tulkotājs iztulko, mēs birojā visu sagatavojam, mūsu kolēģis Mārtiņš dodās pie notāra un apliecina visu. Un sanāk, klients saņem jau visu gatavu. Iedeva mums oriģinālu, saņem kopā ar tulkojumu, notariāli apliecināt, var izmantot tālāk. Kurdu valodā runā, daudz kurdu valodā mums ir, bet īstenībā kurdu cilvēkus nav savas valstis, bet kurdu valodā dzīvo Irākā, Sūrijā, Turcijā un Irānā. Daudz, arī Eiropā tagad daudz dzīvo. Spāņu valodā runā vairāk nekā 30 pasaules valstīs, un vairāk nekā 20 valstīs tā ir arī valsts valoda. Lielākā daļa no šīm valstīm ir Latīņa Amerikā. Pasaulē aptuveni 23 valstīs runā arābu valodā. Es tulkoju parasti ar bēgļiem un ar policijiem, robežsardzē, dažreiz tiesā, kuru vajadzētu īstenībā. Pārsvarā tie ir tādi juridiska un sociāla rakstura tikšanās patvērumu meklētājiem pārsvarā, piemēram, valsts iestādēs, piemēram, Pilsonības un migrācijas dienestā, vai tagad pandēmijas laikā mums bija ļoti daudz tiešsaistes sarunas, kur mēs bijām vai nu divatā, vai pārsvarā grupā. Tas bija gan Zoom, gan WhatsAppā. Tas bija diezgan liels izaicinājums. Tulkošana parasti notiek vai PMLP, migrācijas biroja, vai banka, vai sociālajā dienestā, arī pie ārsta, un dažreiz arī var attālināti. Man patīk
Nu, nezinu, es paliku laimīgi, kad es palīdzu cilvēkus un tulkoju. Man patīk tā, jā. Te patīk sastapt jaunus cilvēkus, dažādus, ar plašām interesēm. Un ļoti bieži tie, kas, mēs varētu teikt, meklē laimi citās valstīs, bet no otras puses, kas vēlas iepazīties ar citu valstu tautām un kultūrām, viņi arī ir ļoti atvērti, ļoti sabiedriski, viņi daudz runā, un tas ir ļoti, ļoti interesanti. Tā ir ļoti interesanta dzīve, tulkotājiem nekad nebūs garlaicīgi. Iespēja palīdzēt citiem cilvēkiem, ar ikdienas problēmām. Pašam tā nebija, un, ja būtu, tad noteikti būtu uzmantojis. Az Oli Koredekam, kžan halqi mai karmonji, ki hota drosha mayaso, az Vera Oli Koredekam. El refugio La Casa Segura ayuda a los inmigrantes en Letonia. منظمة البيت الآمن دروشة مايا تساعد الأجانب في لاتفيا.